Mēdzot teikt, skolotājam jābūt sava aroda patriotam. Jau 40 gadus Jaunogras vidusskola par savu galveno vērtību min skolotājs, kur iz mācību iestādi nākot nevis, lai nopelnītu, bet strādātu ar bērniem. Zīneīde darbu Jaunogras vidusskolā uzsāka 1972. Gadā. Šobrīd viņa baudot pensiju, tomēr pārkāpjot skolas slieksni, esot nepārvarama vēlme atgriezties matemātikas klasē. Вот вы знаете, я им по-доброму завидую. Ziniet, es viņus pa labām apskaužu. Iedomājieties jau, esmu pensijā moka bezmiegs. Un kā jūs domājat, ko es iztēlojos? Es ieeju klasē un redzu tās acis. Gan gudras, gan maigas, labu skolēnu. Es ieeju man zināmajos koridoros, bet man garām troksnis šī kustība. Un es tajā visā jūtos kā zivs ūdenī. Это бронское движение. А вы знаете, я себя чувствую, ну, как рыба в воде. Un tāpēc es novēlu skolotājiem, lai viņi dzīvotu šo dzīvi un izbaudītu. Jā, izbaudītu. Jau 21 gadu par direktori skolā strādā Ludmila Sokolova. Uz jautājumu, ko viņai nozīmē Jaunogras skola, direktori atbild himnas vārdiem. Svēta vieta visiem, kas šeit strādā. No 49 skolotājiem 15 pedagogi savulaik ir bijuši skolas absolventi. Un tagad tajā ir atgriezušies kā skolotāji. Un es domāju, tas ir zelts mūsu, tas nevar salīdzināt ne ar kādu citu Rīgas skolu, kur ir ļoti liela plūsma. Šodien viena skola pastrādāja, nākošu gadu nākošajā skola, nē. Šeit ir patstāvīgais kolektīvs, un viņš jūta savu atbildību par to, ko viņi dara. Savulaik Jaunogras vidusskola tika celta, jo attīstoties trikotāžas kombinātam, par Ogres iedzīvotājiem kļuva ne mazums Krievijas pilsoņu. Sveicot skolu jubilejā, Ogres novada domas pārstāvi atzinīgi vērtēja vienīgās novada mazākuma tautību izglītības iestādes darbu, veicot sabiedrības integrāciju. Nevis ir rakstījusi entās programmas par sabiedrības integrāciju, bet reāli dzīve ir veidojusi šo sabiedrību un attieksmes sabiedrību. Un par to, protams, būtu jāsaka ļoti liels paldies gan skolas vadībai, gan arī visiem pedagogiem, kas šeit strādā. Jo tas, ko savu laiku izdarīja skolnieki, pasniedzot latviešu valodas kursus vecākiem, tas bija kaut kas, manuprāt, vispār neaptverams vai neiedomājams. Un rezultātā jau, manuprāt, tā attieksme, kāda ir bijusi šiem pedagogiem, veidojas arī šiem bērniem. Un tas, kad Ogrē šodien arī krievu tautības vai mazākuma tautību bērni dejo mūsu deju kolektīvos, tas arī šis skolas nopelns. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.